Re, viss ēters ir te! Paldies Dievam, mums ir kur atgriezties, tā saka medicīnas studenta Polīna no Kijivas. Viņa bēgot no kara plosītās dzimtenes, divus mēnešus ir uzturējusies Latvijā un te turpinājusi mācības. Šovakar Polīna ar mammu jau ir ceļā uz Ukrainu. Jaunieta vēlas kļūt par ārsti un neizslēdz iespēju, ka Latvijā varētu atgriezties, taču nevis bēgot no kara, bet lai turpinātu mācības augstskolā. Polīna ir 16 gadus jauna medicīnas koledžas studente no Ukrainas. Pirmdienas rītā viņa ar mammu jau devusies atpakaļ uz mājām un priekšā diennakti ceļā līdz Kijevai, kur gaida vecvecāki un tētis. Vēl pirms aizbraukšanas RTV tikās ar Polīnu Sundažos, kur divi mēneši pavadīt internātskolas telpās. Vot tā kā komnata, savāka naša. Tāda lūk istaba, mūsu suns. Viss nepieciešamais ir gulta, skapīši, tur mūsu ir draudzene istaba, kur mēs guļam. Mēs spīm tože s mājai padrūgai. Polīna stāsta, ka šo divu mēnešu laikā turpinājusi mācīties attālināt, kas ļoti palīdzēs, lai mazāk domāt par notiekošo dzimtenē. Mums mācības bija apturētas divas nedēļas, kad sākās karš, bet pēc tam mēs to brīvdienās atstrādājām. Mums netika izlaistas mācības stundas. Sundažu skolas telpās dzīvo 12 Ukrainas ģimenes. Ārpus mācībām Polīna jauniešiem organizēja sporta nodarbības, kā arī kopā svinētas svētki. Un tāpēc, kad brauksim prom, skumsim, jo visas pasēdēšanas kopā arī svinējām lieldienas. Visi bijām virtuvē, palīdzējām viens otram. Polīna pirmo reizi devusies ārpus Ukrainas, tāpēc pārdzīvojums bijis vēl lielāks. Bet kā viņa uzsver sarunā ar RTV, Latvijā ir ļoti laipni cilvēki un skaista daba. Jums smēži ir ļoti skaisti, kad atbraucām, viss vēl bija pelēks, bet kad viss uzplauka, ļoti skaisti. Polīna rāda kofers, kas jau sapakoti ceļam, līdz arī dāvanas radiniekiem. Lai arī veikali Kīva atsākuši strādāt, cenas esot celšās, tāpēc arī nopirkts liekas pāris apavu. Bet pēdējās dienas aizdītas domās par māju ceļu. Jaunā dāma apzinās, salīdzinājumā ar Latviju, kur virs debesīm ir miers, situācija mājās būs cita. Kīvā joprojām dzirdamas sprādzienu skaņas, notiek teritorijas atmīnēšana. Bailes ir. Tur nebūs mierīgi, bet tāpat ir jādzīvo. Manuprāt, tas ir galvenais. Lai arī kas notiktu, ja tas būs lemts, tas notiks. No tā neizbēgsi, bet ceram, ka viss būs labi. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija. Tā, vams, pasīmē.